Valsts policija, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, kā arī medicīniskās palīdzības dienas aicina svētkus svinēt atbildīgi un droši, un to mēs atgādinām ik pa laikam. Vēl. Jāceras arī, ka uz ārkārtas tālruni 113 ir jāzvana situācijās, kad cilvēka dzīvība ir apdraudēta, un palīdzības saņemšanā patiešām izšķiroši ir katra minūte un pat katra sekunde. Uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas brigādes vadītāja Liena Plēsuma. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, drošība, atbildība, apdomība, tie noteikti ir tie atslēgas vārdi, kā vajadzētu svinēt šos svētkus, ko neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas un mediķi kopumā vēlas uzsvērt, kā tad šos svētkus svinēt, lai tiešām lai būtu veselīgi arī šie svētki? Katrā ziņā svinēt droši, bez alkohola, vismaz alkohola lietot ar mēru, pieskatīt mazus bērnus, nekarsēties saulē. It kā jau visiem zināms lietas. Bet kaut kā vienmēr reizēm piemirstās. Kādēļ tā notiek, kā jūs teikt? Iespējams, ja ir pārmērīgi lietotas aizliegtās vielas, teiksim tā, tas arī... Tas rada to visu. Bet tas jau tas vilinājums. Jā, tas ir vilinājums. Svētkos arī gribas kaut ko pāri ikdienībai, un tad tu iebrauc tajā grāvī par dziļu. Jā. Cilvēciski droši vien. Bet un tu reizēm tad nāks jums, nāk talkā. Kādi ir tie specifiskie gadījumi, kad noteikti ir jāzvan uz 113 un jāsauc mediķi, kad nevajag arī īpaši mēģināt, nu varbūt tiksim paši galā kaut kā nebūt, nu kad patiešām jāvēršas pie jums? Aizrīšanās gadījumi, jo šajos svētkos teiksim, tā statistika pieauga aizrīšanās ar dažādiem ēdieniem, cevišķi šašļiki, pārkaršana, apdegumi, iegāšanās uguns, kuros pārliek lielu drosmi parādīt, kā es protu pāriet pāri karstajām oglēm. Tur apdeguma izmērs, lielums arī svarīgs? Protams, viennozīmīgi, jo iedomājieties paši, ja cilvēks liels vīrietis alkohola reibumā nespēja izkontrolēt, iegāžās lielajā uguns, kurā. Nu, tur var būt arī letāls seks. Jā, nu mēs tiešām ļoti, ļoti ceram, ka jums būs pēc iespējas tāds mierīgāks darba cēliens. Bet starp citu jāatgādina arī skatītājiem par ģimenes ārstu konsultatīvo tālruni, jo, protams, varbūt veselības problēmas, kas cilvēkam krietni traucē, bet kāpēc, kuru dēļ nav jāzvan uz 113, tas ir kronisku slimību sāsinājumi, nelielas traumas. Tās pašas temperatūras. Jā. Jo ģimenes ārsti iespējams nebūs pieejama. Nu, visticamāk, ka nebūs visiem, jo tomēr ir svētki. Svētki. Jā, kādā... Tad ir jāzvan uz to ģimenes ārstu konsultīvo tālruni 6601 6001. Kādā režīmā starp citu strādās neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests? Kā vienmēr 24/7. Bez izmaiņām, protams, jā. Skaidrs, par pirmo palīdzību mums arī ar kolēģiem šajā gadā ir nācies ļoti vērtīgs, starp citu, atsvaidzināt šīs zināšanas un iemaņas. Protams, ka tas vēl ir diezgan tāds atsevišķi plašāk risināms jautājums, cik tās zināšanas ir plašas un labi nostiprinājušās sabiedrībā kopumā. Bet kā jūs teiktu, cik svarīgi tam ir pievērsties, to ik pa laikam atsvaidzināt un arī šādu svētku svinēšanas kontekstā? Jo mediķi pat ja saukti visur nepagūst pirmajā minūtē un momentā. Jūs domājat tieši pirmo palīdzību? Jā. Es domāju, ka to vajadzētu atsvaidzināt šīs zināšanas visu laiku. Visu laiku. Arī internetā tomēr ir pieejams. Kaut vai tajos pašos sociālajos tīklos var skatīties dažādas video īsfilmas. Arī mūsu NMPD mājaslapā piedāvā NMPD mājaslapā. Tad. Ir gadījušies situācijas, kad jūs atbraucat, jums arī kaut kursos stāstīt, tad nu, nav tā, ka brigāde pie stūra, es pārtraucu sniegt pirmo palīdzību, ka arī jāsagaida mediķi, un tad reizēm pat jāturpina mediķi klātbūtnē tas darīt. Vai ir jums tāda sadarbība ar pirmās palīdzības sniedzējiem praksē kaut kad ir bijusi? Ir bijuši, jā. Ir bijuši, bet tas nebūs Jāņos. Jā, un paldies Dievam, ne Jāņos. Jā, skaidrs, ka ir arī tomēr ir gadījumi, kad ārkārtīgi kritiski svarīgi ir bijis tas, ka blakus esošais kā cilvēks prot sniegt pirmo palīdzību. Vēl noteikti jāatgādina cilvēkiem, kas dodas svinēt uz kādu svešu vietu, nu, lai kārtīgi noskaidro adresi, lai var izstāstīt, ja nu gadījumā, kas notiek, un mediķiem ir jādodas palīgā, kur tieši jābrauc, vai ne? It sevišķi tas ir svētku svinot pie ūdens tilpnēm, nezināmām vietām, nu, ezariem, teiksim tā. Nu, jā, noskaidro gan adresi, iespējamā, gan iespējamā jā, adresi, vai tuvāki orientieri tieši tā. Kā jums pašā vispār patīk svinēt Jāņus? Vai tomēr viss ir ar darbu saistīts? Droši. Nē, tas ir ļoti labi, bet tās tradīcijas sanāk pie ko? Iespēju robežās.
Iesvēru. Mēs ļoti ceram un novēlam, ka tās iespēju robežas būs visai plašas šajā gadā. Un, kā jau vienmēr novēlam, pēc iespējas mazāk darbam, pēc iespējas mazāk lieku satraukumu šajās vismaz svētku dienās. Un liels paldies, ka radāt iespēju vēlreiz atgādināt svarīgo. Un lai ir veselīgi svētki, vai ne? Pacienāsim arī. Paldies. Paldies, un lai tiešām mierīgs darba cēlēns mediķi. Paldies. Paldies. Tā bija Liena Plēsuma no Neatliekamās medicīniskās palīdzības.